Ūdens māra sevī, ar ūdens māra pasaulē, tad palieciet šeit. Lai top! Lai top! Nu, atgriežamies pie pārdiņa, lai jums izdodās. Noslēgsim apli un iesim līdz pavardam atkal. Pavardiņa. Tad apli būs noslēgts. Mēs jūs atstāvam. Ūdens māra. Čau. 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 Viņai piesējām to vainagu pie ķēdes aizmugurē. Bet atkal noslīdējis. Bet tik labi izskatās. Viņa no sākuma ļoti dusmojās. Ka viņai to vainagu uzliek. Bet tagad viņa dusmosies, ka noņems. Vai ne? Tā būs. Nu jau būs pieredus pie un labumiem. Un arī ir klausies. Nu tas ir polikarps. Polikarps, jā. 85 gadi. Ir nepateiktu. Nē, zem cerklos jau pavisam jauns. Viņš ņipris, ņipris. Jā. Nekad bez govs nav dzīvojis. Nu brīnišķīgi vietas šitā. Bez govs nevar dzīvot, viņš saka. Jā. Vai ne? Ļoti laba. Ļoti laba. Putriņu vāra. Tas ir tik skaits kā vāra putriņa. Un šitie mazie, tu nekā nav gandrīz. Kas tad tas tāds ir? Balti. Ko? Kas tas ir? Milti. Milti. Pareizi. Pankūks taču mamma taisa. Nu, re, mēs tūlītās noskaidrosim. Ko taisa no miltiem? Ko tu esi redzējis? Ko mamma taisa? Viena mums jūsu vietējie zemnieki ir devuši dāsmu dāvājuši. Un ābolīti tikai iet un grauziet nost. Un tagad varat droši apstaigāt tās vietas, kur jums sirds liek pieiet un parunāties. Šobrīd folkloras kopa Puduris un Dzedzieda arāda audzinājumu novadīs šajā vietā, es domāju, arī ar kādiem rituāliem. Pēc tam viņi dosies pie zemes mātes. Un tad būs arī uz skatuvītes, gan silavoti, gan puduris. Tā kā droši mēģināt piedzīvot savu māras dienu. Agnija, Agnija. Nu, kāda tā skaidrība ir? Kur tagad būs tie notikumi? Visur. Visur vienlaicīgi, jā? Cilvēks arī kā viņam sirds liek. Mēs katrā tad tikai būs noslēdzošā vija atkal, ka mēs visus aritināsim kopā. Labi. Un tā noslēdzošā vija ir ap cikiem? Nu, pusšķetriem, jā? Ap pusšķetriem. Nu, uzrasim uz laiku pabīdās. Bet nekas laika pabīdās. Kādus četros taisīsim. Mums nav ierobežots laiks. Un tad iestrādas četros, jā? Labi. Ļoti labi. Nu, kā ir? Nākošu gadu kā plānā ir... Nu, nākošu gadu es nomierklīju. Nē, nebūs skatījot. Ui, tas būs karsts no apakšas vārdzīmēšanas. Ui, ko karsts, bet nu jau būs stagrāpstīt. Nākošu gadu būs ieskandināšanas pasākums. Reku, tas ir atzīst. Jā. Ar čau, sadalīsim brālī, to, kas pietiek man. Nevajag, man knap. Nu, viņš tāds ciets, tu salauz un iedod man. Nu, paldies. Dzo. Es varēšu vēl ar kādu salauzt. Es arī laužas pusēm. Malacis ir. Jādalās. Viņa jau zina. Reku, mēs cepam to cīsiņu. Jums ir vesela. Tur arī kaut kas būs. Tā jau ir vesela vāze.
kaut kas tas ir. Jo kaut ko var iepildīt pēc tam, vai ne? Viņu vajag apēst. Jā. Noņem, no puļķi nosēlāk daļas. Nu jā, ir tiks hotdogs. Daļas nevajag. Mēs veģetārieši. Ko tad tu tur liks iekšā pastāst? Ko tu ieteiktu tādā iepildīt? Nevajag neko iepildīt. Pilnīgi neko, jā? Pat cept nevajag īstenībā. Bet īstenībā varētu pat skaidravot ūdentiņu ieliet, ne? Tas ir vislabākais. Lai neaplūst zobiņu. Miltiņus sajau kopā ar ūdentiņu un necept. Oj, es jūtu jau galīgi ciets, jā. Oj. Tā ir. Ā, vēl man mācīja tā. Uz sētas stabiem izliek šitās plācinīšus un izžāvē saulītē. Mm-hmm. Nu, bet tie zināk tā, ka tādas grauzdiņi, vai ne? Lai kaut kādā man nepriec, viena puses sadegus un otra puses kādā. Vīrākam nabagam. Arī galīja. Rēpai ir alēj baidām vēl. Es teiktu, viens ir sadegs, otrs jāls, bet pa vidu pasādās. Bet pa vidu ādās, jā? Un kā tevi šeit vienkārši apnibina nos? Pagāju. Galvenais, ja nesajaukt ikdienu ar svētkiem. Svētkos mēs varam atļauties vairāk. Labdien, jā. Labdien. Galvenais, ka ir varens vīrs atbrauc tālu ceļu. Tur būs ēnā bišķi. Lietuvieši, Baltkrievi, tagadējie Litviņi. Mēs diskutējam kādas, bet tas stulbas. Kas ir latvietis? Ir tas stulbas, nekur daudz nesaprotam. Seju šī tā paudze, kurā, tā teiksim, nu, kurā ir kā 20 gadu. Ļoti slikts. Jautājums ir tā, es gribu atbildēt uz jautājumu, kas ir latvietis? Un kas ir lietuvietis? Un saprot, atšķirība ir šausmīgi minimāla. Vienā tautā varbūt. Mums nav tik daudz jatvingu iekšā asiņu, ja? Viņiem ir vairāk jatvingu. Pārējais viss ir viens pret vienu. Zemgaļi, sēļi. Nu, zemgaļi taļi, taču cik daudz zemgaļi aizgāja? Žemaiši ir tie paši zemgaļi. Nu jā, tie paši. Tikai tai pusē viņi sauc viņi vairāk ir kā pie mums. Nu tai pusē viņi sauc par žemaišiem. Šī pusē viņi sauc par vienu tautu. Un ja paņem sēļus, paņem zemgaļus, žemaišus, leišus, mums arī ir leiši. Un starp citu leišiem vecais nosaukums vācieši viņi sauc par letiem. Nu, viņi var būt sajauts kaut ko. Viņi vienalga. Zērumā sajauts kaut ko. Nē, un vien sakot, iznāk visas tās pašas tautas, kas radīja mūsdienu moderno lietuvieti, tās pašas tautas ir radījuši mūsdienu moderno latvieti. Un arī tas pats ar litviniem. Litviniem tagad sauc baltu krievi. Un litvini pamatā varbūt viņiem galindi vairāk ir, mums mazāk galindi, ja? Viņiem varbūt galindi vairāk nāk klāt, bet tad atkal tas pats. Baltie krievi, vispār interesi. Baltie krievi. 17 gadus nocīvoju. Viņi ļoti labi attiec pret mums. Jā, ļoti labi, bet Slūckas jostas, poļu. Slūckas jostas neatšķirās praktiski no Lielvārdas jostām. Tas ir daudz sakritības tādi punkti, kur mūs kopā saiet. No kā mēs esam. Un tad mūsdien Latvija tāds izgriezums no tām tautām. Tie jau latgaļi briesmīgi to prioritātu ņemās, kad viņi tie pirmi latvieši. Viņi bija ļoti liela. Viņi bija ļoti liela tauta. Ļoti liela. Izšķīda Krievijā. Jā, izšķīda. Viņi bija līdz Baltā jūrā. Līdz Baltā jūrē viņi izšķīda, viņi pazuda. Un viņi milzīgi bija. Un kas tad palikās? Tāds mazs gaboliņš, ko sauc par Latgali tagad. Maziņš. Un paši Krievi atzīst to. Visi Krievi arheologi atzīst. Jā, tā ir taisnība. Nepar velti mēs iedām. Tur, kur Baltā jūra, jā. Klausies, es tā domāju, varbūt tas tikai atskaņām ieliks iekšā, bet varbūt tur taisnība. Nē, ir taisnība. Tur pie Māra dzīvoja. Māras gala latviešu saucamie. Nu, jā. Māras gala, šodien Mārai svēti, jā? Nu, daudzinājumi no svēti. Jā. Un tie saucās mārieši. Nu, Mari, tikai pie Māras un Krievu pārtaisīja pomariem. Redziet, tas gan interesanti. Cik es saprotu. Nav kā apziņai. Tie saucamies Krievi, jeb kā tur.
Krīviči vai kā tur? Nē, Krīviči ir, tas ir vienkārši vietas. Tas ir cits atkal. Jā, tas ir sklavinizācija, jeb slavinizācija, kas slāvi militārie vergi, karadraudzes ieradās un iekaroja baltas tautas. Un tad pārnāca vēl kristieši karapuļi. Es tam citu kristiešu karapuļos bija pat templiešu ordens iekšā. Jā, pat templieši. Pat templieši karoja šeit. Un viens pret pieci izkāva kristot. Tev nokristīja zem zemes. Bet es kaut kur lasīju, es nezinu, kur es lasīju, ka tā kristietība nākusi vispār no austrumiem. Nē. Faktiski no Konstantinopoles un no turnes, no Parīzes ticīgajiem. Nākus vispirms vācieši bija otri, it kā, kas atnesa. Mums atnesa? Jā, mums. Viņi vispirms no austrumiem atnāca. Jā. Ne, no dienvidiem? Vai pat no dienvidiem austrumiem, teiksim jā. Tā. No jā. Tās puses, no jā. Ukrainas puses. Jā. Tu esi aprakstu visu. Drīz tu varēsi runāt. Man arī tas saucās viens raksta, ka iekšā nodaļa saucās, kas ir Krievs. Protams. Nu, kur ir tas nāk? Tu esi kādreiz filmējis? Nē, es vai ne? Tā paskatīju. Bet tā profesionāli. Pašam bija kādreiz kamerā, laikā es laikos. Bet vārds sakot, ka tu vari pienāc man klāt, palīdz man bišķi. Jā. Viņi samācīs kārtīgi, ja? Lai var maizīt sacept. Diža tā ženija. Inesī, tu man palīdzēsi pafilmēt? Jā. Citādi es mīcu malas, bet šodien man nav malu mīcāmā dienas jūtu. Bet man ir viskas, bet es tikai gribētu kaut ko arī padarīt, ne tikai filmēt. Es tev tūlīt pafilmēšu. Es nūvītu. Jā, labi. Thank you.
Mēs tik galvenies, ka mēs kļūstam par mazām tētītēm, kas tagad sāk tiekšot šurtu. Lai jums būtu kāds atskaits punkts, es pārtapšu par akmeni. Jūs varēsiet man aptacēt. Ja kāds vēl grib kļūt par akmeni, es arī var kļūt, ja kurā brīdī par akmeni. Pārējiem man tā prīncīju, akmeni jāda prīncīju. Viņš tas stāv savā vietā, neko viņš nekustās. Viņa ākas man tecē prīncīju. Bet, kad es atmenu, atkal var pārkāpt, kas traumīs, lai viņu brīvi izvēli. Un otrādi. Dodamies kustībā? Es esmu akmens. Un jūs tātad. Thank you.
Jūs šajā spēlītē savu dzīvi, sevi pašu. Jūtas? Jūtas dzīvē. Lūstamība un apstāšanās. Traumīte, kā baigi būsim, bet apstājies. Tu jūti, ka tu esi skatīt savu dzīvi. Jūti, ka tu esi Richards. Es esmu Richards, es esmu manu profesiju, man tik mums daudz gadu. Un tas un tas. Ja? Un tad vienā brīdī tev tas... Tas tavs personības sloks jūs pārāk smags. To visu nomet nost un ļaujies, es nezinu, kam tu ļaujies. Tā arī do ar delta plāniem, kā kalnos jājies dzīviem. Brauc pat rakojušām upēm un jādrīvojas kaut kāds brīdi no tā. Un kļūst par veselu un plašumu. Viņi uzraksta simfonisko mūziku vai klausās viņu. Viņi pārtos, ka tieši viņi mainās. Viņiem ir apnikus iepriekšējā pauze, iepriekšējais stāvoklis. Viņš dodas plūsumībā, dodas ceļojumā. Un tad viņš tie kaut kā nonākas, kaut kā apstājas, vietot apskatu to jauno pasaules un ieraudzījuši no visām pusēm, iedzīvo, pieredz to status to stāvot, apdīt. Tāpēc kāda mainība sāk nokļūt. Nodrīdām dziesmu par jūrām, par jūrām. Varam. Es tev nu baļš nepazinu. Aizināt jums un katsāt tādu pat tanti. Tanti gan ko, jā? Tanti, jā. Es tev pat kāds esmu uzpēc. Kā var izmainīt tās? Nu šitai teica, ko reku. Kā tad nu izskatīsies? Atbilde no šīm mātēm mums. Izāk, ka mēs vien pārā. Tu? Gāra no mājas. Gāra, kāds mums tur sanācis? Jā. Ar bēbīti. Kaut kas viens ar mazu bēbīti. Man liekas, ka tas, mazais bēbītis, tas ir šodiena, kas mums aizsākās. Mums aizsākās māru daudzināšana. Lai tad tas mazais bēbītis izaug liels, jo liels. Nu, tagad un latviešu biedrība arī, lai mums ir varena pa visu valsti. Jā.
Un vienota tauta. Lai top. Mēs visiem padosim par rokām, un jūs katrs paskatīsieties un variet pateikt, ja? Kā jums izskatīsies, ko mums atbildēja Gausa māte, Zemes māte. Šito mēģināšu tūlīt kāpēc. Vai, tik skaisti. Citā kā roze. Kā dziļa aka kaut kur tūmā, kur mums jārok un jāsmeļas. Kā zemes solījums. Redziet, cik liels ir zemes gabaliņš, kur mēs stāvam un droši stāvam. Un tie daudzie bumbulīši, manuprāt, esam mēs. Skatot, lauža tu, galiņš tāds pacietis būs droši. Tas ir ļoti labi. Nu ko, pamats zem kājām ir, aka ir, mēs esam, un mazais bēbīts, kas jāaudzina liels, stiprs, drošs, varens, lai mums izdodas. Lai mums izdodas visu godu. Vajag pagaršot maizi. Vajag, vajag, kaut ko vajag uzēst. Tur tagad ir visas šķirnes uzgrieztas. Kam lai droši. Atrodam to vasku, to lējumu? Es domāju, lai viedrīgs vai jums, pārstāvi, vai. Lai viņiem ir pamats. Oh, liels paldies. Ja? Lai jūs mēs, redziet. Ja mēs jau tā kā organizējām šito nu, pasākumu. Tad arī kā... Nu, tad mēs jums atdosim, lai jūs redziet. Gledīsim uz sātu, tad jā. Mēģināt. Tas ziediņas mēs jau pakaisījām šeit cems. Uz galda vai tur uzliekam? Nē, mēs atdodam. Atdosim. Vēl silts. No drošām rokām, drošās rokās. Jā. Jā. Ļoti skaisti. Jā, cīnāties, lai sandiet sevi veselīgi. Jā. Kā? Te jūs varbūt pafilmēt man, kā es viņu saņēmu arī. Kāds var paturēt? Kurš māk? Es nemāk kā to. Kaut kas jāpiespieš, ne? Bet ar visu bēbīti. Bēbītes palikt. Bēbītes ir šāds. Tad es noskatos uz viņu. Jā, bēbīti noteikti mums vajag. Reku viņu iekšā līgzdiņā, jā. Vai viņš tur labi aug, liels. Nu, jā, tā jau mums ir līgzdiņa. Lipakus, kas to lipukustina, lipakus, lipakus, kas to lipukustina, rudzu maiz, miežu maiz, kā to lipukustina, rudzu maiz, miežu maiz, kā to lipukustina. Maize aug, maize aug, kas to maize audzina, maize aug, maize aug, kas to maize audzina, ārā iņiecētāji, tie to maize audzina, ārā iņiecētāji, tie to maize audzina. Nevienām tā nebija, kā tā mūsu arāja, nevienām tā nebija, kā tā mūsu arāja, no kājām ziedi vīra, no rokām sudrabiņš, no kājām ziedi vīra, no rokām sudrabiņš. Parādiet man maizīt, es pateikšu cepēji, parādiet man maizīt, es pateikšu cepēji. Kā šūdziņa tā maizīte, kā bitīte cepējiņ, kā šūdziņa tā maizīte, kā bitīte cepējiņ. Kā lūgt? Pacienāties, lai tajai bitītē labāk cepās. Tas ir tāds maizīts, Nav grūzīte kaut kur tādā. Šitā dāvana jau viņas nauti jau dodama. Citādi es jau līdīgi parvojāšu. Kur dzīvotu kādas glāzītas, grūzītas, šķīvīšas? Es jums viņu varētu atdot. Jūs pie mums uz Latvijas virītas jau kur teikam, ja? Es jums varētu. Nē, te patās.
Tā nezinām. Nē, tā medu uz manu villai. Bet ir izcīnīt. Jā, tad ir kaut kā. Man rūdzi piegūt, un es varētu aizvest. Bet rūdzi ir smelti, rūdzi. Tad 5 km, ja? Bet šitā pasaukuma braucam visi, tur man galdi klāt, visi aizsināti. Jā, šeit. Cik pat garu, cik viņi? Kāpēc viņām to pašu nesam? Nu, es jau arī saku. Un visi mīļi aicināti, ja, pēc tam pusdienās. Latviešu biedrības sētā. Tur arī parādīšu. Pafilmē man, kamēr es runāju. Tā ir tā vila muiža vai kā? Vilas muižai galā. Uzreiz. Es atrāju, tas, kur mēs gājām. Tāpēc, ja? Nē, 5 km no šeienas. Jābrauc. Jābrauc būs pēc tam. Un var sakot... Bet tad jau visu reizē brauc, tā mēs neapmāk. Jā, tā mēs visu reizē vienā karavānā. Un tad tur būs gan kartupeļi, gan pupas, gan šašliks. Wow! Un es jums izrādīšu, tur ir mums īstenībā visa tā biedrība ir tajā mežā lielākoties. Jo tur ir tādas gan krustabiņa birzītē, gan... Priedēs vedību halli, gan arī ozols ar altāru, tur ir, tā es jums izvedīšu pa ekskursiju, izvedāšu. Nekāds īpašais, uz ārējušiem mēs esam. Viss būs varēni. Uz ārējušiem, kad tu biji laikas svēt. Renēts, gaidīti. Bet mēs varam, jā? Jā. Kā nu iet jums tur ar māliem? Labi, mums ļoti labi iet. Pastāsti. Nu kā, taisām mālas, podiņus, zīmes. Reku pie jums nāk tagad vesela aplīgotāju. Silva. Nu nāc apakaļ uz mirkli. Kur tu tagad iesi? Dienadies, ka līdz šai dižā vietiņā mēs esam klāt. Gribam zemes māti daudzināt. Vai tā ar muguru pret jums var? Tā nevar. Sēdu jāteniski, tā nebūs ar muguru. Jā, viņš kā pa kumēļā ieskāp slīdī paturēju. Rārāni, dralālā. La-la-la, dia viņš manim zemi dēlā par kāps līdžā turējumu. Rā-rā-rī-rā-lā-lā, rā-lā-lā, dia viņš jājāvārā piltu saspangotu kumēliņu. Rā-rā-rī-rā-lā-lā, rā-lā-lā, rīm tiltiņi zrep kumēļi skams. Grava hiem
Mēs jau runājām par mātēm tātad šodien, par māti, kuru mēs minam ar savām kājiņām, par māti, kuru mūs baro, par māti, kura mums dod darbu rokām, un mums tikai jāprot ar šīm rokām kaut ko no zemes mātes izvilināt, kaut ko ļoti labu, garšīgu, skaistu, vajadzīgu, varbūt pat arī nevajadzīgu, vienkārši darboties ar zemes māti. Nezinu, kā jūs uz manu šo te aicinājumu atsaukstieties, bet man ālažiņ gribas piekļauties zemes mātei ar visu savu ķermeni. Jo es tāpēc arī novilku basas kājas šodien, jo kā gan mēs varam daudzināt zemes māti un staigāt ar biezām zolēm? Nost ar kurpēm. Nost ar kurpēm. Nost ar zeķiem. Jā. Zemes māte mīļā. Mēs esam atsvešinājušies. Bet tas ir tikai tāpēc, ka mēs vēl ļoti, ļoti daudz ko nezinām. Tas ir tikai tāpēc, ka mums vēl ļoti daudz kas jāmācās. Mīļā zemes māte, es dzirdēju, ka tu dzini, dzini kaut kur tevi ir kodols. Un tā arī esot informācija. Nu tad... Vēr vaļā savas lādes, un mēs apmēram solamies izmantot tās godprātīgi. Izmantot tās tā, kā Dieviņš ir paredzējis šīs zināšanas. Nu, lūk, un aicinu uz ziedlapiņām. Ņemt un atgulties uz zemes. Vai nu prāts, kas cels apšā? Nu, ir jau vīri vareni kā ozoli apkārt. Tad aiziet. Kas var, tas var. Zemes mātes daudzinājums nav bez tā, ka mēs piekļautos viņai. Tā, Marī, tā. Paplikam, vai? Tā. Paplikam, paplikam. Nu, kuram vēl paplikam? Nav jau pedlāva. Nav jau pedlāva. Vai, ku feini. Un vai jūs jūtat, kā zemes mātes ņemt? Labi, ka Pēters neredz ir bija, labi, ka Pēters neredz. Pēters skatās. Vai, dieni. Vai jūs jūtat, kā zemes māti jūs paņēmis? Gan trīs katru dienu. Savā klētī. Dārzā. Viņi neseltos. Kā jūs kaut mātes klētī. Kā viss augums izlīdzinās. Taisi sāk staigāt. Šito mums tā veļu galdiņā vajadzēs. Tur jau uz ilgu laiku to nevar. Un pierunāts netik skaists un netik labs. Es gan gribēju jums vēl parunāt līdzi. Atstāsim zemītē un savas acis pagriezīsim augšu pret debesīm. Zemes māte un debesu tēvs. Un mēs viņas bērni. Bērni, kas aug, bērni, kas mācās, bērni, kas skatās un kaut ko arī saskata, bērni, kas klausās un arī sadzird. Tikai jāsaka tā, ka tikko atradām ērci un sarkofāgā, mālu sarkofāgā viņu iecepām. Tā ka tomēr tagad pēc šitādas gulēšanas vajag paskatīties vienam uz otru. Un pa... Nu, ļoti jau neķerās, sēdās. Nu, tādi kukainīši mums te ir. Var paripināt rītdeņos pietrīs. Te redz, kur ir māras zīmī, te ir zirdziņš, ko var iespiest, jā? Bet es pirms plakanu jāiztais tev parādīšu, jā, kādā veidā. Atērķošanās vispār ir ļoti patīkams pasākums, jo tagad viens gar otru var pačubināties un parūpēties viens par otru. Un ja vēl būtu vaļa un visi tā reizē, mēs vēl apgūtās. Jā, ļoti labi. Pirms tev jāuztais, arī pamēģināt, paspaidīt, kāda ir māli, kam meitene arī pamēģinās. Atļauj sev to darīt.
samīļos zemes māti. Sūtīt viņai mīlestības vārdus. Bučiņu. Un mēs... Dieviņš bija Dievs, palika Dievam gudris padome. Dieviņš bija Dievs, palika Dievam gudris padome. Dievs kokiem ir lapas deva, Dievs vārpiņas tīrumai. Dievs kokiem ir lapas deva, Dievs vārpiņas tīrumai. Tāda diena, tāda nakte, Dieviņ tāvu likumiņu, tāda diena, tāda nakte. Sīk augšā ir sīku zvaigžļu, zemē sīku akmentiņu, sīk augšā ir sīku zvaigžļu, zemē sīku akmentiņu. Augstu vieda cīlītis pār visiem ir putniņiem, augstu dziedā cīrulītis pār visiem ir putniņiem. Augstāks dieva padomiņis pār visiem ir padomiem, augstāks dieva padomiņis pār visiem ir padomiem. Es redzēju sev priekšā ir rotā pļāviņa, ziedu pļāvu nenopļātu rotā pļāviņa. Sāksim no sākuma. Es redzēju sev priekšā ir rotā pļāviņa, ziedu pļāvu nenopļātu nenopļātu. Nevarēju pāri kļūt, ir rotā pļāviņa, ne apkārti aptecēti, aptecēt. Kad bija plūcu ziedu sauju, rotā pļāviņa, tad varēju pāri kļūt, pāri kļūt. Šī daudz krāsā ir ziedu lapu. Kamēr jūs dziedājāt, es iedevu medutiņu. Zālītei, puķītei, pļāviņai mazajai, lai aug. Medus saldas pļāva smaržo tagad. Un vecajam salmam pieredzējis laiks. Nu jau pietiks. Kam vēl? Mazajiem bērniņiem. Mazajiem bērniņiem. Lai aug vareni un diži. Mazie bērniņi grib savu vārnu. Nu, te ņemam ielīgi. Te jau visi nopelnījuši. Čakas strādā visu dienu. Visi būs mediņi nopelnījuši. Kas vēl? Kam mutīti vaļā? Kam medutiņš iekšā? Ups, ņemam ielīgi. Labs? Jā, tā ir būs maza mutīti vaļā. Labs, ir jau vispār jau tik ir labi. Tu vari tagad papildināt viņu, bet ir smukāk tā, nekā, ka viņš ļoti izspiežās. Kur tur vēl? Kam vēl medutiņu gribas? Kā prasas? Zemes māte dos? Tas ir zemgales medus, jā. Ļoti labs. Tas bija lāks, lai mēs piedīšu. Arī var, jā, ļoti labi, tikai tu tā, tad tā kā jau jāsadāvi, tā pieņemsim. Te būs viens nospiedums, otrs, tu trešais, un tā, pamazām, jo viņš tādā taisnā līnijā nodliežās. Es paņemšu. Labi, labi, labi. Lai strādā, lai strādā, bērns. Kam ir grib strādāt, lai strādā. Tad, kad apliks, tad jau vairs. Re, kā mums var tika ūdenti. Te liksim mēs kartos. Reku var striķīti pamēģināt arī. Apkārt var aplikt striķīti. O, esik jauki. Mums te atsvaidzina tagad. Ļoti jauki. Tā. Es tev parādīšu. Nu, ko? Jā, tos tu pēc tam pabeigsi. Bet kas ir šitā? Šitā no jūras izskalot. Kociņš. Striķīti. Šitā te apliek apkārt. Jā, un nospiež. Un tur man arī ir tāds. Vēl jau te viens. Jauks tas ornaments iznāk. Vēl jau te viens. Pašas māla meistariņus. Rekur divi tādi mums.
Tā, mēs esam mēs viņiem mēs savām platajām mugurām otru meistaru. Nevaru. Viņš jau izcēlās. Mīļa meistari, lai jums rociņus čakus, lai jums viss izdodas. Un lai jums ir padomiņš, kā skaistāk visu izdarīt. Allažiņ, radoši, radoši, radoši. Skaisti. Tā šī sauja. Mēs no māla veidojam krūzes, rotas lietas. Vāzes, traukus. Es arī pati taisīs papāļos. Bet izrādās, ka mūsu senču senči ar māla palīdzību pramet nosākāt savu māju. Pakāpienus, kas veda līdz pilskalnā, viņi izklāja ar māla lāksnītēm, lai tas ļaunais aiziet prom. Namos! Katrā savā namiņā varēja taču ielikt dēļu grīdu, bet viņi zināja, ka māla klona grīdiņa būs tā, kas paņems visu ļauno, kas nienāca reizē ar to cilvēku šajā namā. Māls paņēma visu to ļauno, slikto, nosargāja pilskalnu, nosargāja ar katru savu namu, savu māju. Mās bija tēva novadīņas, bet višēni turējās, mās bija tēva novadīņas, bet višēni turējās, bet višēni turējās. Visiem labi tīši, sīdra bļāva ziediņiem, visi sīki kādi tīši, Ziesidrāba ziediņiem, visiem labi jābotiņi, ir pakāru migurā, visi sīki jābotiņi, ik vakaru migumē. Nu, pasakiet, lūdzu, tagad, no kurienes esat atbraukuši? No smagās mālās, smagās, stiprās zemēs, dobeles, vietas, no kurienes stiprie vāls vīri nākuši. Sīksti cilvēki, jo to zemīti panest var pie savām kājām tikai stiprie ļaudis. Un olainieši, kuram cita zeme, kuram ir šī purva zeme, kura slēp savā dzīlēs vēl neizsmeltu zeramā ūdenskrājumus, pa starpām ir arī smiltiņas. Tā kā satikās divas zemītes,
māla zemkale. Un kūdra olai, ne? Jā. Vareni esat sadziedājušās. Un kādi nosaukumi ar jums ir kopai? Dzieda. Puduris. Puduris un dzedzieda. Lai saule smuš. Lai to. Abām diviem. A mums ir viena vadītāja. Mums ir viena vadītāja. Abiem kopēja vadītāja. Nosauciet viņas vārdu. Silvija! Mām ir divas dzīves vietas, Solēne un Dobela, tāpēc. Tā, viena kāja vienā vietā ar otru. Divas kājas, divas vietas. Visiem Silvijas pietika. Pietiek. Varena Silvija. Viņš varētu būt uz grādiem kaut kādiem 60-70. Nu, tādā vairāk. Pašā apjomā? Tieši tādā pašā apjomā. Jā. Uzgāžam virsū un samaisam. Viņš kāds tas ūdens, samaisam, lai stāv. Drusku pastāvēs kādu stundiņu, viņš būs atdzisis jau. Pamēģinām ar pirkstu. Ja viņš ir padzisis, varam arī pamaisīt pa laikam, lai viņš padziest ātrāk. Ja? Viņš tā kā drusku aplaucē tos miltus. Tā jūs viņu drusciņi tā kā padzesējat, lai nav karsts, lai var ņemt un to raugu, pēc tam to ieraugu likt klāt. Bet nedrīkst būt pakārši, jābūt siltam. Tā kā tā masa ir silta, tad tajā pašā reizīkē mēs paņemam tajā pašā vakarā vēl mēģinām. Pieliekam klāt tajā masē, kas mums ir tas sajauktais, ja karstais bijis. Pieliekam klāt, to ieraugu. Pusi aizmirsīšu un jums noteikti zvanīšu, pasakiet savu numuru, man nav papīra. Telefons nav kā patā. Es nevarēšu tevi savu. 2-6. 2-6. 0-0. 0-0. 6-5. 6-5. 3-9. 3-9. Daiga. Jā. Un tu kā atri, kamēr tu vairs neko nestāsti. Nē, putru nesam gatavu tādam putru. Liet pienu klāt. Labi gačīgi, bet sālīti. Jā. Sālīti un pienīgi. Tā. Ir tā, ka tagad to mēs to karsto ar vārdu sakot esam uztaisījuši tā, ka viņš ir bišķi padzisis, tad mēs liekam klāt to ieraugu. Visu neiztērē. Mums jau tur būs droši vien diezgan liels tas čobīs, kur tas ieraugs, lai drusku paliek pāri. Tiksim kaut kādu daudzumu. 2/3 ieliekam tajā. Tagad es domāju, ja tā bļūdiņa ir apmēram šitik liela, tāda, tad vajadzētu ieraugu. Skatoties atkal, cik mēs gribam stipru, ja mēs gribam tā, lai viss lēni un mierīgi notiekās, tad nu, tā kā 2/3 varbūt tiešām no tā ierauga uztaisītā iejaukt klāt tam visai tai masai. Un lai stāv. Uzber bišķiņ tur miltiņas pārber, bet var neko nedarīt. Pārklāt to bļodu, lai viņš stāv pa nakti. Otrā rītā mēs mostamies, mēs bišķi apmaisam, tur viņš jau saburbuļojas kaut ko dara, jā? Ja? Jo tas ieraugs jau visādas darbotājs, bet viņa nedrīkst nonāvēt ar karstumu, tāpēc es teicu, jābūt siltam, nevis karstam. Nu tā jau ir piektā diena. Tā. Nu tas ieraugs ir atsevišķi, un maize ir tagad. Vakardien maisam to karsto ar augsto kopā un liekam ieraugu klāt vakarā. Šodien no rīta mostamies samaisam, pa dienu vēl pamaisam, un uz pēcpusdienu uz vakara pusi skatāmies, kāds viņš ir pēc garšas. Ja ir jau tāds, nu redzam, ka tās diezgan paskāps. Nav galīgi nekāda. Tu tagad teiksim pagaršo, ka nav ne sāls. Nu vienkārši nekāds. Tas neder. Vajag, lai ir ieskādas. Ja, tur nekas cits nav. Tikai milti. Ne, tikai milti un ūdens. Un tas ieraugs. Un nākamais, tad tajā reizē, kad mēs saprotam, ka tas skābums, to ir jāuzķer pašam. Tur neviens priekšā nepateiks. Ja ir kāds jau taisīs, tad viņš pateiks. Bet ja nav taisīs, tad ir pašam jāizdomā. Nu, ja ir skābs, tad der. Es saku, lai nav rūguma garša, bet lai skābs. Un tad, kad ir tā garša tāda skāba, tad pēc garšas var tiešām klāt sālīt un cukuru, vai putrai. Nu tad pamēģinām, teiksim, uz šitādu bļūdiņu, nu es teicu, teikarot ir sāli, jau var piedēt, nekas nebūtīs. Kādu grib cilvēks to garšu, ja? Pirmo reizi pamēģinās, pēc tam zinās, vai sāļāku, vai saldāku, vai kādu. Un tad, kad es esmu samaisījis to putru, nu, protams, es varu likt arī ķimenītes, nu, tas tā kā būtu vēlams. Tās jau var pielikt tad, kad to karstu ūdeņu garšu klāt, tiem miltiem pašā sākumā. Ķimenītis. Var arī likt upeņu zariņus kaut kādus garšai tā, lai tur būtu, bet nu, es principā esmu mēģinājis nekas tur. Teikš, parasti latvieši, kas grib visu vienkārši, vislabāk ir iešaut ķimenītis vai karsto ūdeni, teiksim, nevis vārošu, bet karstu, jau kā ķimeņu tēju arī var gāst viņām, tiem miltiem virsū. Var darīt kā grib. Var arī pēc tam. Nu, bet labāk jau laikam, lai viņas izmirkst kārtīgi, tad to nakti, lai tās ķimenītis tomēr nostāv ar visu kopā.
Un tad, kad tā putra ir tajā garšā, kā gribam, otrās dienas pievakarē kaut kādā, kādiem, nu teiksim, sešiem varētu būt pēc pūksteņa, jā. Ap kaut kādiem sešiem mēs garšojam, mums viss patīk, mēs esam pielikuši sāli cukuru, un tad mēs vienkārši ņemam atkal tikpat daudz to pašu bļodiņu ar rupjiem rudzu miltiem, šaujam tur pasijājam, šaujam tajā visā putrā iekšā un tad mīcam. Īstenībā ir bišķiņ vairāk jāpaņem, jo nu, milti var būt visādi, var tādi būt, kas labi paņem to ūdeni, ja? Var gadīties, ka viņi tādi, nu, kad diezgan slakštas tā masa sanāk, ja es tikai otru to kļodu iešau klāt, ja? Un tad tas nozīmē, ka vienkārši vaik mēģināt, ja liekas, ka roka ir slapš pa daudz, vēl kaut kādu pusbļodiņu ar tiem miltiem pilti, ja? Īstenībā ir tā, kad es jums ieteiktu nopirkt ir tādas formiņas. Ja mājas kārtībā maize grib nevis kaut kādai glaunai padarīšanai apaļus lielus kukuļus, ja kā kur lāču maize cepi, ja? Bet ja savām vajadzībām nopērkat formiņas, ir tādas garanas, jā, keksa formiņas garanas metāla. Tad jums pilnīgi smukāka, bet viņa plūst. Viņa plūst, viņu ļoti grūti ir trāpīt tā, lai viņa neplūst. Viņa izstiepjas, var gadīties beigās pankūkus pannas. Nu, bet tā formas maize, tas man vairāk krīla laikiem formas, nē, tā nav formas. Tā ir normāla. Tā putriņa? Putriņa tūliņa būs gatava. Nu jā, reku es iemetu ērci mālā, iemūrētu, iemālotu. Tur viņa palika. Reku teviņa. Būs tik jāēd nost. Jā. Trauciņi ir no kā? Jā. Ak, jūs malacīši. Saulītē karsti, vai ne? Jā. Nu jau jāģērbjās ir plikvēderiem. Ar upi. Nevar saprast, ko vilt kos. Nu visu. Tas vaikšņu sagādīja.
maltiņi, tam tie zeltāie maltiņi, to pie rokas vedināšu, to pie rokas vedināšu. Nu kā mēs atkal esam dzirgā? Jūs jūtat sevi šos divus spēkus, šo sauļu dzirgu. Vienu zelta grožiem, kā dienu, kā saules gaismu, otrā zvaigžņu sagu, kā nakts spēku, tumsas varēšanu.